paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Jēzus saka, mīliet cits citu. Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Un šo raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane un Marks Jermaks. Labvakar, dargie radioklausītāji! Labvakar! Šovakar mēs noslēdzam mūsu šīs sezonas satikšanās ciklu. Es tiešām gribētu teikt satikšanās ciklu ar sevi un viens ar otru līdz ar to. Un gribam noslēgumā parunāt par laimi vai mīlestību, kas uzvar. Mēs vakar kopā ar kādu sieviešu grupu noslēdzām tādu grupas terapijas ciklu sievietes identitātes dziedināšana. Un es esmu ļoti pateicīga šīm dāmām, ar kurām mēs kopā varējām iet tādu nopietnu pašizziņas ceļu un piedzīvot uzvaras, brīnišķīgas uzvaras. Jo cilvēks ir paredzēts uzvarai. Un es ļāvu šīm sievietēm pēdējā nodarbībā piedzīvot piedzimšanas pieredzi. Piedzimt vēlreiz. Piedzimt ārpus tā smagā, ar ko viņas ir strādājušas, tādu diezgan pietiekoši lielu laika posmu. Piedzimt jaunai dzīvei, piedzimt svētajā garā, piedzimt jaunajos lēmumos, piedzimt ārpus negatīvas pieredzes, piedzimt tajā, ko Dievs katrai sievietē ir paredzējis. Tā bija ļoti spēcīga pieredze, un šī pieredze apliecināja, ka patiesas dzīves pārmaiņas ir iespējamas. Un varbūt tas ir otrais viesraksts mūsu raidījumam šovakar. Patiesas dzīves pārmaiņas ir iespējamas. Lai kāds būtu tavs sprosts, lai kāda būtu tava grūtība, varbūt tu vispār neredzi ne galu un malu. Es tev gribētu teikt, un es ticu, ka Marks man pievienojās. Patiesas dzīves pārmaiņas ir iespējamas. Cilvēks ir aicināts cīnīties par labāku savas dzīves kvalitāti, par labo, mainot sevi no iekšpuses. Kāds piemērs par kādu sievieti, kur mūsu grupā izdzīvoja ļoti smagu pieredzi, viņa bērnībā seksuāli piedzīvoja vardarbību no savu brāļa vecākā, un viņa bija par to klusējusi. Neviens to nekad nebija zinājis, un viņa nāca ar šādu mērķi uz mūsu grupu un atļāva man arī šo viņas stāstu lietot anonīmā veidā ar mērķi, par to sākt runāt, jo viņa ļoti skaidrs apzinājās, ka šitas viņai traucē. Man nav tur jums lieki jātērē vārdi, lai izstāstītu, cik grūti šai sievietei bija runāt, kādas emocijas bija, cik tas bija smagi, cik tas bija tumsas apvīts notikums, cik daudz asaru tika izlietas šīs grupas laikā. Cik daudz sāpju izsāpēts, cik daudz kliedzieni no dvēseles dziļumiem un cik skaidri viņa apzinājās to sprostu, kurā vardarbība ir viņu iesprostojusi. Bet viņa iedrošinājās celt gaismā. Un es domāju, ka tā ir mūsu terapijas visdziļākā misija – radīt apstākļus, ka cilvēks var tumsu celt gaismā. Par to sākt runāt. Izdzīvot šīs sāpes, saņemt atbalstu tādu, varbūt, kādu viņa kā meitene nevarēja saņemt, jo tur bija tādi apstākļi. Un šī sieviete piedzīvoja arī lielu gaismu. Viņa piedzīvoja šo jauno piedzimšanu, šo prieku, ka viņai gribas dejot. Viņai likās, ka viņa ir ķieģeļus atstājusi, kurus viņa bija stiepusi gadiem. Viņa ļoti mērtiecīgi sakārtoja savas attiecības darbā, personiskajā dzīvē. Attiecības ar bērnu ļoti strauji uzlabojās. Sieviete atjaunoja robežas, piedzīvoja patiesu prieku, dziļu mieru, iekšēju.
un gāja mājās patiesi slavējot Dievu par to, kas ar viņu ir noticis. Viņa dzima dzīvībai, viņa dzima jaunam sākumam ārpus šīs nāves ēnas, viņa dzima priekam, viņa dzima dejai, lai dejojot ietu pa dzīvi, viņa dzima radošai dzīves uztverēji. Viņa dzima visam tam, kas caur šo traģisko notikumu viņai tika nozagts. Un tā mēs katrs esam aicināti dzimt pa jaunam. Un šajā dzimšanā ir milzīga laimes izjūta, laimes resurs, ka tu atgūsti sevi, ka tu atgūsti kādu daļu no sevis, kas kā pazidušais dēls atgriežas mājās. Tu neredzēji, bet tu sāc redzēt. Tu nejuti, bet tu sāc just. Tu nevarēji parunāt, bet pēkšņi tu var runāt. Un tā ir milzīgā laime. Un tajā es saskatu tik dziļu dzīves jēgu. Un tādēļ es esmu gatava iet šo ceļu arī šajā darbā dēļ šiem cilvēkiem, jo es tam redzu patiesu jēgu. Kad aklais atgūst redzi, kad slimais kļūst vesels, bezjūtīgais jūtīgs, naida pilnais mīlošs. Tiesas pārmaiņas ir iespējamas un laime ir iespējama. Un atcaucoties uz mūsu pašmājo psihoanalītiķi Arkādiju Pancu, es gribu teikt, ka laime, tāda reāla laime, ko mēs varam piedzīvot un ko mēs arī piedzīvojam savā dzīvē, ir tuvāka dziļam apmierinājumam nekā sajūsmai vai ekstāzē, jo laime ir mierīga. Un tā nenogurdina. Būt laimīgam ir dabiski. Laime ir saistīta arī ar apziņu, ka reiz tas viss beigsies. Ka mēs neesam nemirstīgi un ka mums ir dots ierobežots laiks. Ja mums izdodas paturēt apziņā šo faktu, tas var vairot mūsu spējas piedzīvot laimi un patiesu gandarījumu. Pat pie visām dzīves nepilnībām, kas ir un būs. Ja mēs dzīvojam tā, kā mums pašiem patīk,
mēs sajūtīsim laimi par spīti visām nepatikšanām, slimībām un zaudējumiem, kas mums ir jāpiedzīvo. Un mums tiešām pietiek ar mūsu iedzimto potenciālu, lai mēs būtu laimīgi. Jo pat pie tā, ka nekad mums nav tas līdzīgs, tas starta kapitāls, tas vienmēr ir ļoti atšķirīgs, un savā ziņā tas ir netaisnīgi. Bet katram no mums ir iedots pietiekoši daudz, lai mēs spējam mīlēt sevi un citus, un darīt to, kas mums patīk. Un ar šīm lietām pietiek, lai piedzīvotu laimi. Un šajā ziņā mūsu galvenais resurs ir gribas spēks. Jo tāpat, kā mēs varam pieņemt lēmumu mīlēt vai lēmumu piedot un tā kā ievirzīt visu mūsu dvēseles potenciālu pie tā, lai šo lēmumu piepildītu, tāpat mēs varam pieņemt lēmumu būt laimīgiem, un to neviens mums nevar atņemt. Laimei ir nepieciešams pietiekošs komforta līmenis. Ir cilvēki, kuri varbūt laimīgi atsakoties no komforta, bet pirms no tā atteikties, mums ir jāpiedzīvo tā komforta un drošības pieredze. Un tad, iespējams, mēs varam to arī no tā arī atteikties vai to samazināt. Šajā ziņā, protams, lai dzīvotu šajā laimes stāvoklī, ir nepieciešami arī sadzīviski apstākļi, ir nepieciešama nauda, ir nepieciešama darbības joma, kas pavairo mūsu pašcieņu. Šīs ir lietas, par kurām šajā dzīvē ir vērts cīnīties, jo tas tiešām ietekmē mūsu laimi. Pants raksta, meklējiet laimīgus cilvēkus, jo jūtas ir lipīgas. Nepaliekat skaudīgu cilvēku, ļaunu cilvēku lokā. Meklējiet tos, no kuriem var iedvesmoties un smelties šo laimi. Arī mēs, kad mēs jūtamies patiesi laimīgi, mums vienmēr ir ko dot citiem cilvēkiem tādos brīžos. Tas ir apbrīnojami, bet tik tiešām, ja mēs ieejam kontaktu ar šo iekšēju laimes avotu, ar šo dievišķo mūsos, mēs automātiski varam to davāt arī tālāk. Tas var nepalikt tikai mums un tikai mūsu ziņā. Mums ir ar ko dalīties. Laimīgi cilvēki izstaro mieru, prieku un iedvesmu, un tas var kļūt par stiprinājumu tiem, kas ir apkārt. Mēs varam dot sev atļauju būt laimīgiem. Tas ir atkarīgs no mūsu pašu gribas lēmuma. Ir daudz dažādu iemeslu, kāpēc nebūt laimīgiem un kāpēc necīnīties par reālām pārmaiņām. Mūsu pagātnē, mūsu dzimtes kaut kādi kontrakti un apslēptie vēstījumi, kādiem mums ir jābūt, uz ko mums tiekties, ko mēs drīkstam vai nedrīkstam. Tā var būt vainas sajūta vai aizvainojums vai dusmas, bet pa lielam tas tomēr atduras pret to, vai es sev dodu atļauju jūsties laimīgs par spīti visam tam, kas ir ļauns un nepilnīgs šajā dzīvē. Ir cilvēki, kuri saka, es nevaru jūsties laimīgs, tāpēc, ka nespēju piepildīt savus sapņus. Vienmēr ir vērts paskatīties, kas manos sapņos ir iesaiņojums un kas ir to būtība. Kāds cilvēks teica, ka es nevaru būt laimīgs, jo es visu mūžu sapņoju daudz ceļot, bet mans materiāls stāvoklis to man neļauj. Ieskatoties dziļāk, viņš ieraudzīja un saprata, ka šī vēlme ceļot ir iesaiņojums viņa sapnim. Tas, pēc kā viņš patiesi ilgojas, ir brīvības sajūta. Šī ceļošana viņa iztēlē būtu tas, kas sniegtu viņam iespēju piedzīvot šo brīvības sajūtu, šo plašu robežu sajūtu. Un mēģinot radīt šo brīvību, paplašināt savu brīvību ikdienā, šis cilvēks ieraudzīja, ka viņš var justies laimīgs arī pie visa tā, ka pagaidam nevar ceļot. Mēs ļoti bieži esam sarūktināti dēļ tā, ka nevaram piepildīt savus sapņus. Bet vai mēs saprotam savu sapņu būtību, ja mēs koncentrējamies uz tā ārējā? Citiem cilvēkiem pret mums var būt aizvainojums, pretenzijas, bet mums ir svarīgi paturēt prātā, ka šie cilvēki ir aicināti ārstēt savas problēmas paši. Tas nav stāsts par mums, tas ir stāsts par viņu jūtām,
Viņa nes atbildību par savām jūtām, un mēs nesam atbildību par savējām. Tas pats attiecas arī uz mūsu bērniem. Mūsu uzdevums nav padarīt viņus laimīgus. Mūsu uzdevums ir būt laimīgiem un iedvesmojušiem vecākiem, bet tas ir iespējams tikai pie nosacījuma, ka mēs paši to piedzīvojam. Ļoti bieži mēs iestrekstam pie nelaimes, un nelaime kļūst par mūsu tādu dzīves paternu, tādēļ, ka mums šķiet, ka mums ir jātaisno no visu apkārtēju gaidas. Man ir ļoti uzruna, kad pants saka, ka laimīgi cilvēki ir tie, kuri atļaujas būt arī nepatīkami un pēdiņas slikti priekš kāda, kuri necenšas atbilst visu apkārtējo gaidām un ekspektācijām. Galu galā, dāvāt laimi, tā ir milzīga bauda, un tas tiešām var mums iepriecināt. Un es šīs sadaļas beigās gribētu jums noticēt arī vienu frāzi, kas mani ļoti uzrunā. Kad ar laimīgiem cilvēkiem notiek kas dramatisks, sliktais neaptumšo un nenogalina labo. Māte ir slima, taču seks ar vīru ir iespējams, un saule skaisti lec pār koku galotnēm, un dēls pārnesis no skolas labu liecību. Daudz dažādu cilvēku, arī maigi un jūtīgi, spēj pieņemt apzinātu gribas lēmumu. Jā, man ir sāpīgi un slikti, taču es nepārstāšu dzīvot savu dzīvi zaudējumu un nepatikšanu dēļ. Es nepārstāšu dzīvot savu dzīvi zaudējumu un nepatikšanu dēļ. Es gribu dzīvot tālāk un to arī darīšu. Jā, mīļie radio klausītāji, mēs gribējām ar šo raidījumu arī jums dot tādu īpašu svētību būt laimīgiem, izvēlēties, apzināti izvēlēties, būt pašiem, apzināti izvēlēties, iet tādu dzīves gudrības ceļu, bagātināt savu dvēseli. Izvēlēties mukšanas vietā, skatīšanos tieši sev acīs.
negatīvisma vietā jautājumus, kas tas ir par sastāvējušo ūdeni manī un kā viņš varētu tikt pārveidots par kaut ko labu, varbūt darot kaut ko tādu, kas tev ļoti patīk un ieguldot tur savu enerģiju, šis tā kā tāds negatīvais vai smirdīgais dīķis lēnām izžūs un tur sāks veidoties citas ūdens. Un tu pats būsi laimīgāks un tieks tev apkārt. Gribētos novēlēt un svētīt jūs apzināties savu identitātes spēku. Sievietei, sievietes sievišķības spēku, kas spēj kalnu pārcelt uz citu vietu, ja viņa savienojas ar šo savu sievišķo un reizē dievišķo potenciālu. Tāpat vīrietim apzināties savu identitāti, savu identitātes spēku un apzināties katru vārdu un to ietekmi, kur viņš atstāja šīs zemes. Dievs mums ir teicis, kad mēs atbildēsim par katru savu vārdu, vai tie ir iedrošinājumi vārdi. Gribētos iedrošināt tevi, brāli, izvēlēties vienmēr stiprināt, iedrošināt, atbalstīt, arī pārmācīt, tad, kad tas ir nepieciešams, arī ielikt robežas, tad, kad tas ir nepieciešams, jo tas ir šis vīrišķais uzdevums uz šīs zemes. Es gribu svētīt tevi, mīļais radio klausītāji, un katru ģimeni ar tādu savienošanās dāvanu, ar savienošanās svētību, kad vīrišķais savienojas ar sievišķo un veidos kaut kas ļoti skaists un spēcīgs. Divi laulātie, kas sadodas rokās, nav lielāka spēka šīs pasaules. Viņi pārvara gan bērnu problēmas, gan atrisina attiecības ar citiem cilvēkiem ārpusē, jo viņi ir spēks. Meklēt šo vienotību, meklēt šo savienošanos, apzināties vīrišķo un apzināties sievišķo un atdot katram viņa funkciju, viņa lomu, uzņemties atbildību par savu un nekontrolēt otru, bet sadoties rokās, apvienot spēkus. Beigt tielēties, pretoties kā maziem bērniem, gražoties, bet sadoties rokās un meklēt šo vienotību, cīnīties par to, izliet asins, izliet asaras, atdot lūkšanām stundas par to un piedzīvot uzvaru. Tā ir tā veiksme un tā svētība un dāvana, kur kopā ar Dievu es gribētu tev dot šodien šajā vakarā, noslēdzot šo sezonu. Pārmaiņas ir iespējams un lēme ir iespējama. Un es pievienojos no sirds arī Ines teiktajām par to, ka es nespētu būt šajā profesijā un šajā darbības laukā, ja es neticētu iespējām tādām dziļām pārmaiņām mūsos. Un ja es pats to nebūtu piedzīvojis, esmu piedzīvojis un piedzīvošu arī turpmāk. Blakus gan savā dzīvē, gan blakus tiem cilvēkiem, kuriem cenšos palīdzēt. Un katrs no šiem stāstiem aizvien iedvesmo un aizvien pierāda, ka laime ir iespējama un ka mēs nekad līdz galam nepazīstam mūsu potenciālu. Pat pie visa tā, ka mēs varam būt ļoti ievainoti, cilvēki kaut kādā ziņa salausti. Bet manī uzrunā metafora par ievainoto dziednieku, ja, ka tikai tas cilvēks spēj sniegt dziedinājumu un nest arī Dieva dziedināšanu, kurš pats zinu, kā tas ir būt ievainotam. Ja? Kuram nav ciešanās vai šie strupceļi sveši. Es vēlos arī pateikties mūsu abu vārdā tiem cilvēkiem, kas mums visu laiku ir palīdzējuši šajā ceļā un strādājot pie šī raidījuma, pirmām kārtām Normanam Grasmanim, kurš ir ļoti daudz laika un spēka ieguldījis raidījuma montēšanā un visā šajā tehniskajā kalpošanā, un bez tā šis raidījums nebūtu iespējams. Un tas tiešām ir liels darbs, kas paliek aiz kadra vai aiz ētera, jā, ko varbūt mēs nepamanam ikdienā, bet bez kura nav iespējams šādu darbu veikt. Un visai Radio Marija Latvija komandai un arī ziedotājiem, pateicoties kuriem, jums, klausītāji, pateicoties jums,
šis radio projekts var pastāvēt. Tāpat arī pateikties saviem klientiem, tiem cilvēkiem, kurus esmu pavadījis, tuviniekiem, skolotājiem, kolēģiem, visiem tiem, kas iedvesmo maniem, kas mūs arī nu iedvesmo, jo bez šiem iedvesmas avotiem arī nu, būtu grūti noturēties. Tā kā nu, lielā pateicība noslēdzam šo sezonu un gribam lūgt atkal par jums, dargie klausītāji, jūsu nodomus un nest to visu kunga priekšā un arī viņam pateikties. Mīļais debesu Tēvs, šodien mēs gribam īpaši nest tavā priekšā pateicību par šiem 3 gadiem. Jau tik ilgi pastāv šis projekts, kurš piedzima ar tavu svētību, dziļi tam ticam. Un par katru cilvēku, kuru tas uzrunā, un par katru cilvēku, kuram tas palīdz, par tām lielajām un mazajām pārmaiņām, kas mūsos ir notikušās pa šo laiku. Un slavēm Tevi, Kungs, par Tavu žēlsirdību, par Tavu apredzību un par to, ka Tu mums paveri šo ceļu, ilgi ilgojamies pēc tā, lai šīs raidījums top un Tu devi mums šīs iespējas. Un tāpat arī gribam lūgt par sevi un par mūsu klausītājiem, lai aizvien spējam piedzīvot šīs reālās pārmaiņas un šos laimes brīžus, kas mums tik ļoti nepieciešami, pēc kuriem tik ļoti tiecamies. Šodien, Kungs, Tavā vārdā un Tavā krusta priekšā mēs piedodam sev visu to, kas mums sevi nepatīk, visu to, kas ir sāpīgs un ar ko netiekam galā, kur jūtamies vai un bezspēcīgi. Mēs piedodam sev, un mēs gribam šo ceļu turpināt. Palīdzi mums, ieaicinam Tevi katrā strupceļā, katrā tumšajā laukā mūsos, katrā problēmā, kas šķiet neatrisinama. Mēs gribam piedot arī Tev, ka Tu nepiepildi mūsu gaidas, un ka nu, mēs reaģējam citreiz ar aizvainojumu un neizpratni un sacelšanos. Mēs no sirds to gribam atstāt šodien, Kungs. Mēs gribam pakļauties Taviem plāniem un Tavai vadībai. Jēzus vārdā mēs gribam piedot mammai, tētim, sievai, vīram, bērniem, kolēģiem, visiem tiem cilvēkiem, kas mūs ir apzināti vai neapzināti ievainojuši, jo arī viņi ir ievainoti cilvēki. Mēs Jēzus vārda piedodam, pieņemam lēmumu dzīvot un palikt šajā dzīvē. Tiešām no sirds izvēlamies dzīvību vēl un vēl un visu to, kas šajā dzīvē ir. Gribam šo ceļu iet kopā ar Tevi. Dāvā mums to, kas nepieciešams. Un pār visam, Kungs, lai Tava svētība ir par katru ģimeni, par katru cilvēku, kurš šobrīd lūdz ir lūkšanā kopā ar mums. Svētī arī mūsu pašas, Kungs, un dod vasarā mums tādu atspirdzinājumu garu. Un atdodam Tavās rokās, uzticam Tev šo raidījumu, šī raidījuma nākotni. Svētī Tevs visu, paplašinam mūsu robežas, lai Tava roka alveši ir pār mums. To visu mēs lūdzam Dieva Tēva dēla. Un svētā gara vārdā. Āmen! Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma ieraksti pieejami internetā mīlestībasmaja.lv un tavāsirds.com.